Šabat šalom visiem, lai šis šabat miers arī nāk visiem, aiziet visiem klausītājiem tur internetā. Un šis šabats ir varbūt tāds sevišķs šabats, par ko jaunā derībā rakstīts, jā? Kad tai laikā, kad Ješua bija šajā šabatā, ja teiksim, viņš bija kapā. Jau nebija apglabāts, bet nolikts, jā, ietīts autos. Jo šabatā neglabāja, jā. Šī diena pēc Pesach, jā, Pesach svētkiem. Kā gan pēc tradīcijas šie Pesach svētki, kā vairāk, ir visas septiņas dienas. Bet, ja mēs lasām tieši tekstā, tad ir Pesach svētki un tad ir neraudzētās maizes svētki. Septiņas dienas ēdiet neraudzētu maizi, tas ir. Sākām jau vakar nēst, bet tagad uz priekšu šis septiņas dienas vēl. Un tātad šodien varbūt vēl atgādinājumu, tādu atkārtojumu nelielies par to, kas ir šis Pesach, kas ir iziešana no Ēģiptes, kā mēs izejam. Atkārtosim par mūsu brīvības svētkiem un arī to, lai arī klausītāji vēl tie, kas tur klausās man internetā, sadzirdēt to, ko vakar es šeit vēl pateicu, es atkārtošu par šo kausu, jā. Kas man bija jauns šoreiz, bet tad, ja kā tā lūdzu, kungs, dāvā mums šo gudrības un atklāsums gar, lai arī šie vārdi, kur ir kaut kas ir atkārtojums un kaut kas jauns, lai patiešā iesēstos mūsu sirdī, mēs uzņemtos ar visu prātu un ar visu savu dvēseli. Un mēs tev pateicamies, ja šo par to, par Tevis pienest to upuru par to, ko Tu uzņēmies. Viss mūsu grēks, šos nezināšanas laikā izdarītos grēks. Tad, nu, palīdz mums apzināties to un atbrīvoties no visiem tā, sliktā visa tā raudzētā, kas ir mūsos vēl saglabājies. Un lai šie Pesach svētki, kurus mēs svinējām un šīs neraudzētās maizes dienas būtu tāds, kā Šaurs vai Pāvils ir rakstījis korintiešiem. Pirmā korintiešiem 5, 7, 8, no, es no Šterna tulkojumu. Izmēziet veco raudzēto, lai jūs varētu kļūt par jaunu mīklu. Jūs taču esat neraudzēti. Jūsos nav raudzētā, jo arī mūsu Pesach jērs bija par mums uprēts. Mašjā. Tādēļ svinēsim sederu, tas būs sedermielas, ne ar atlikušo raudzēto, ne ar ļaunumu un netikumības raugu, bet ar šķīstības un pateicības macu. Tātad šis ir no Šterni, ja, bet mums būtu tā, kā ar šo Pesach, pēc šī Pesach mielast arī šīs septiņas dienas, un ne tikai šīs septiņas dienas, bet viss nākošās atkal turpināt bez šī raudzētā sevī. Ne šī fiziskā rauga, ja, bet tā, kā, kas jau tur ir domāts, kas par, kā, par ko tur ir teikts par šo dusmas, ātrsirdība, visāds rūktums, viss, kas tas, lai ir tālu no mums, visādi pāršanās un zaimi. Un tālākais kungs palīdz mums to pārvarēt sevi un uzvarēt. Un tu jau palīdzi. Un par to mēs tev pateicamies. Un arī šodien, kad pārunāsim vēl par šiem brīvības svētkiem, atklāj mums to, kur vēl ir mūsu nebrīvība, no kurienes mums vēl ir jāiziet, kur mēs krītam un pacel mūs, neatstāj mūs, palīdz mums, neatstāj mūs pakritušā stāvokļi. Bet tikai bet palīdz arī to, lai mēs nevēlētos tajā palikt, bet mazlietiņ paceltos augšu.
Jā, palīdz kungs. Šo vārdā atnāk. Amen. Nu, un tagad mazlietiņi tiem, kas nebija klāt, jā, bet nu, kas klausītājiem, tad īsi par šo Pesahu, jā. Kāds man jauns kaut kas atklājās šogad? Un tas jaunais ir tas, ko es Latvijas tulkojumā nevar izlasīt. Latviešu valodas tulkojumā, kas nav izlasāms. Un tas ir 116. Psalma, 12. 13. Pants. Un galvenais ir 13. Pants. Un es tad nolasu, kā es atmaksāšu tam kungam par visu, ko viņš man labi darīs. Glābšanas kausu. Glābšanas kausu pacelšu un piesaukšu tā kunga vārdu. Un man šoreiz tas kunga atveda pie šī psalma pantiem un es lasu viņus tad izlasīju ivritā. Kos ješot asā ubešēm adunai ekrā. Es lasu un es tur pagaidu ješot. Tas man ir zināms vārds. Tas ir rakstīts uz mūsu, kas ir kaus, tas, ko mēs lietojam sadraudzībā. Šeit šis kaus. Es paņemu šo kaus, atnes. Kas nezin, tas ir kādreiz antikvariātā nopirkts. Nu, es domāju, minimums viņam kāda 80 gadi. Ir, un viņš ir lietots, tieši ar šādu nozīmi šeit. Un es tagad pārbaudu skatos, kas ir tieši rakstīts virsū. Šie psalma vārdi. Kos ješot asā ubešēm adunai ekrā. Vienīgi priekšā ir vārds bešanāt, kas varētu nozīmēt visu gada ciklu kaus. Uz visiem svētkiem. Un tas, kas ir taisījuši un šie ebreji, šie ticīgie, kas ir šo kaus lietojuši, viņi ir cik reizes viņi ir pacēruši šo glābšanas kaus un piesaukuši tā kungu vārdu. Un es tikai to pagājušo nedēļu uzzinu. Tas kungs man atklāja to, ka tas rakstīts uz šī kausa ir. Nu, tātad, ko nozīmē piesaukt tā kungu vārdu? Manuprāt, jau zinām. Bet, nu, tas tātad nozīmē iegremdēties viņa vārdā, būt viņa būtībā, atzīt par viņu. Un tikai šī tukša kaut kāda vārda, nu, ne tukša, jā, bet tā vārdam, kuru piesauc, tam jābūt ir ar piepildījumu. Nav tas tikai skaņa vien, jo kā kāds rabīns teica, kad ko nozīmē tas, ka viņam prasīja, ko nozīmē tas piesaukt tā kungu vārdu, kā tas ir. Viņš saka, ko tu domā to jud, hei, vau, hei. Jā, nu, tu var piesaukt, cik tu negribi. Ja tev nebūs iekšā tā vārda būtība, tad tev tas neko nedos. Tātad. Un šobrīd, kā teikt, atkārtot vēl no 138. psalmu otro pantu, kur ir rakstīts otrā pantā, tur ir šis vārds Imra Tehā. Mums ir pilnīgi interesanti, kā es neesmu tagad pat sen paskatījies, kā tad latviešu valodā ir 138.2, jo tas tulkojumā mums ir pazudis.
Nu jā, tur ir, es tevi pielūkšu tavā svētajā namā un teikšu tavu vārdu par tavu žēlstību un uzticību, jo tu esi par savu vārdu paaugstinājis savus apsolījumus. Redz, apsolījumus tur ir. Bet tas nav, nu, tas nav pareizs tulkojums tomēr. Lūkšanā noliekšos tavu svētā templi priekšā vai virzienā un slavēšu tavu vārdu. Šeit ir vārdu, tas ir personu vārdu, šmehā. Par tavu žēlastību, par tavu uzticību, jo augstāk par savu vārdu, tas ir personu vārdu, tu esi paaugstinājis savu izteikto vārdu. Un šeit ir izteikto vārdu, tas ir Imra Techa. Un tur ir, ir šis augstāks, tas ir, un šis izteiktais vārds, tas ir pierakstīts Tora. Un arī to mēs varam vēl salīdināt, tas vārds tapa miesa, ir šo vārds, kurš apģērbās miesā arī tā, kādreiz es šeit no ivritu burtis tulkoju, tā varēja iztulkot. Un šeit šos psalmu vārdu glābšanas kaus pacelšu un piesaukšu tā kungu vārdu, arī izsaka visu Pesaka svētku būtību. Tur ietverts viss ticīgā ceļš. Sākot ar iziešanu no Ēģiptes līdz ieiešanai apsolītajā zemē. Caur šī izpirkšanas upuru pieņemšanu un iegremdēšanos tā kungu vārdā. Līdz kamēr mēs visi sasniegsim vienību Dieva dēla atziņā un ticībā īsto vīru briedumu, ka mašjaha dižanu un pilnības mēru. Tātad ar to, vien, kad es pateicu, es tikai pieņemu par glābēju to kungu vai nosaucu šo it kā pestīšanas formulu, ar to vien nekas nemainās, vēl nemainās. Tas ir tikai pats sākums. Tas ir sākums, kad es apsolos, vēl varbūt reizēm pat neapzinādamies, ko es apsolos. Bet tas kungs to dzird, un viņš tālāk mani bēd. Vienam es krītu, pieceļos krītu visādi, bet iet, bet viņš man ved. Viņš mani cenšas vest par to ceļu, pa kur jāiet. Vakar tāda līdzība man bija, kad man rādās tāda līdzība, ka viņš rāda savu ceļu. Nav, mums nav parādīts ceļš kā tramvajam sliedes, ja, no kurām, nu, tikai jābrauc un sliedes ir, ja. Un kad nav, kas mūs, tikko mēs esam blakus tām sliedēm, tā nevarētu pabraukt. Tad jau būtu, cilvēkam būtu mazāk tā izvēle, ja vienīgais ātrums būtu jānoņem pagriezienos, lai nenokrist no sliedēm. Bet tās sliedes ir šeit parādīts. Mums ir tā, ka ceļš ir norādīts. Mums par to ir jāiet. Bet jau paliek brīvi izvēle, vai es eju pa tām sliedēm, vai tomēr blakus. Nu, ja blakus, bet tai pašā virzienā, arī jau nekas. Bet parasti jau bieži, es neteikšu uz citiem, uz sevi, gadās nogriezties nost un pazaudēt šos sliedes. Labi, ja tas notiek uz īsbrīdi. Un tas, kurš reiz piedalījies Pesaka sederā, jā, uzreiz sapratīs, par kādu glābšanas kausu iet runa. Un vēl līdz sevišķi teiksim, kad ebrei, kad piedalās šajā seder vai mielastā vai arī citā, jebkurā galda, ja kas izlas uz to šo kausu, šo arī uzrakstu, tad tur jau pats vārds ir iekšā, šis Ješua, pēdējos divas burtas, ja noņem nost, jā, ir Ješua, glābšanas, jā, bet Ješua kaus pacei.
Un to izrunājot ivritā, jebkurš to jau dara. Viņš pieņem to, tikai neapzināti. Tāpat kā, kur bija, kur es lasu, bija rakstīts par tiem ar šajā 100 vārdiem, kur bija par to šabat himnu arī, ko liturģiskā himna, kur ciet. Tur arī bija šie vārdi. Ja tev arī vajadzētu vēl paskatīties. Tad, un tos ir, jebkurš tad zinās, kas tas ir šī sedrā, šis glābšanas kauss. Jo katram dalībniekam, kā mēs vakar jau to darījām, jāizdzer šī 4 kauss. Un trešais ir glābšanas kauss. Izraela un draudzei tas ir likums mūžīgi. Vai ne? Tā mēs arī izlasījām tos pants, es vēl izlasīšu. Un tas ir šmot, 2. Mozes, 12, 24, 27. Un turiet šos vārdus par likumu sev un saviem bērniem mūžīgi. Un notiks, kad jūs nāksit tanī zemē, ko tas kungs jums dos, ka viņš ir solījis, tad turiet šo kalpošanu. Un notiks, kad jūs bērniem prasīs, kas jums tā par kalpošanu, tad atbildiet. Tas ir Pesah upurs tam kungam. Kas Izraela dēlu namiem aizgāja garām Ēģiptē, kad viņš sita ēģiptiešu, bet saudzēja mūsu namus. Tad tauta noliecās Dievu priekšā un pielūdza. Tātad šeit ir likums mūžība, bet tālāk 12, 48, 49 ir par svešinieku. Bet ja kāds svešinieks dzīvo pie tevs un vēlas svētīt tā kungu Pesah svētkus, tad lai neviens, kas vīriešu kārtas, tad ik viens, kas vīriešu kārtas tiek apgraizīts, tad viņš var tuvoties, lai tos svētītu, jo viņš uzskatāms kā iedzimtais tanī zemē. Bet neviens neapgraizītais, lai no tā nēd. Vienāds likums, lai ir iedzimtajam un svešniekam, kas jūsu vidū piemīd. Ja šo tā paņem tieši šos vārdus atkal tieši burtiski, tad šeit jau no... Jā, bet tikai tur jau ir tā lieta, kad par kas, ko nozīmē šī apgraizīšana. Ja tādu, par tādu runātu, ja, tad tu var būt miesiski apgraizīts, bet faktiski tu nemaz nedrīkst piedalīties tajā mielastā, jo tev nav sirds apgraizīta. Kā ir rakstīts, ja? Visas tautas ir neapgraizītas, bet Izrēlam neapgraizītas sirds. Ja to viss ņemtu vērā, tas ir, kas ir, tad tajā mielestā faktiski nevar piedalīties neviens, jo derības slēgta faktiski ar to, par to, par apgraizīšanu, nu, nekas nebija tur teikts. Un tā apgraizīšana, nu, mēs to esam mācījušies, varbūt to vajag vēl kādreiz atkārtot, kas ir šī apgraizīšana. Tā ir ar vārdu. Brit Milā, kā sauk, necik sen mēs to pat, nu pat runājam, Brit Milā, apgraizīšanas derība, vai Milā ir arī vārds, vārda derība. Tātad, kuram ir šī vārda derība, ja es esmu pienācis pie tā kunga, es esmu apliecinājis, jā, ka es būšu, tad es jau nāk piegrāizīt. Un šī sirds apgraizīšana, o tā, tas galvenais, tas jau man arī būs. Jo tā kā Šauls saka, apgraizīšana vai neapgraizīšana, tas neko nenozīmē. Bet galvenais ir Dieva baušļi turēšana. Gan šis arī ir viens no tiem baušļiem, bet redz, kā to baušļu iztulko, kā to baušļu pasniedz, vai to pasniedz šo kā fizisko apgraizīšanu, vai kā Brit Milā, tas ir vārda derība. Brit, derība, Milā, vārds un arī apgraizīšana, viss. Un tad mūsu vārds apgraiza un mēs esam pie viena stautas un ceļam vienu, paceļam vienu glābšanas kausu. Un vienu nav dažādi. Un tā mēs savienojamies kopā ar to tautas daļu, kas vēl, ja, nu,
arī nav vēl atzinuši šo, šo toreiz pienesto upuri. Nepilns 2000 gadus atpakaļ. Bet tas notiks, ka tas būs. Vēl, un tagad mazliet no gudrajiem, kas tad kā, ko par Pesah, ko viņi saka, ja? Gudrie Pesah svētks, vai šo laiku, ja, šis septiņas dienas arī ilgāk sauc par mūsu brīvības laiks. Iziešana no Ēģiptes nebija jau tikai vienkārši viena no daudzajām atbrīvošanām ebreju tautas vēsturē. Tā bija pirmā un galīgā brīvības dāvāšana cilvēkam. Nu, tādas ir viņa domas, brīvības dāvāšana cilvēkam galīgā. Jā, it kā to bija dāvāšana, bet nu, kā to brīvība pēc tam bija, tas tā. Līdz tam laikam, kamēr nebija notikusi iziešana no Ēģiptes, Ēģiptes atkal ir jāsaprot. Ja mēs lietot tos oriģinālos vārdus, Micraim, tad tad būtu saspiestība, nospiestība, šaurība. Brīvība šī vārda patiesajā nozīmē vispār nebija, ja, kad no šī iziešana no Ēģiptes. Iegūstot iziešanas pieredzi ebreji, ir brīvi mūžīgi. Tas nav atceļams, un nekāds spēks uz zemes nevar viņus pavērdzināt. Jēdzien brīvība pamatā ir priekšstats par to, ka novākts viss, kas traucē cilvēku attīstībai un pašapliecināšanai. Citiem vārdiem sakot, mēs uzskatām, ka brīvība ir cilvēka dabīgais stāvoklis. Jo ja mēs atbrīvojam cilvēku no visiem ārējiem spēkiem, kas viņu ierobežo un apspiež, tad viņš kļūst patiesi brīvs. Nu, bet vai tas tā ir, ja to atbrīvot? Te jau ir tas tāds, tāds jautājums. Varbūt tas bija tāds šis viens no tādiem nu, jēdzieniem, kāds, kas kā domām, kur pēc tam tiek apspriests tālāk. Ja brīvības jēdziens ir tāds, tad Pesah nekādīgi nevar nosaukt par mūsu brīvības laiku. Iziešana atbrīvoja mūs no faraona un viņu uzraugiem, bet mēs nokļuvām citu valdnieku pakļautībā. Un šī vara ir bargāka un stingrāka. Un arī to, vajadzētu arī izprast, ja mēs esam izgājuši, tad šī vara ir stingrāka. Dievs saka Mošē, vai pareizāk sakot, šis eņģeļs. Eņģeļs, kurš sev sauc par Dievu, kurš parādījās viņam ērkšķi krūmā, ja? Kad krūms deg ūnis un nesadeg. Tas ir notika pie Sinai kalna, kad Mošē saņēma tos vārdus. Jūs kalposit Dievam šinī kalnā. Tas ir 2. Mozes 3.12. Tātad šinī kalnā, atkārši šinī kalnā, nu, tuksnesī. Un šie vārdi sacīja, tūliņ pēc tam, kad tas kungs atklājās Mošē un lika viņam būt par Izraela atbrīvotāju no Ēģiptes gūst. Sakot viņam, bet tagad es tevi sūtu pie faraona un tu izvedīsi manu tautu Izraela dēls no Ēģiptes. Tas jau ir mazliet citā tulkojumā, jo mums tā nav 2. Mozes 3.10. Un kā tad latviešu valodā te ir? Es tevi sūtu. Nu jā, es tevi sūtīšu. Un te tomēr ir es tevi sūtu. Jā, arī šajā te, tur, ko es lasu, tur ir es tevi sūtu. Un, un stāvot faraona priekšā, Mošē vienkārši tā kunga, ebreja, dieva, vārdā pieprasa, atlaid manu tautu, ka tā man kalpotu tuksnesī. Tas jau ir mazliet vēlāk, kur viņš viens pats, tas ir 2. Mozes 7.16.
vairākās vietās tas ir, jā. Bet pirms tam ir viena vieta, šis ļoti ar tāds interesants. Pat ko ir arī tā, ko padomāt. 5.1, 2. mūzes 5.1, jā. Pēc tam Mošē un Ārons gāja pie faraona un sacīja, tas kungs Izraēla Dievs saka tā, atlaid manu tautu, ka tie man sarīko svētkus tuksnesī. Tātad, svētkus tuksnesī. Kā jūs tagad varētu kādu pierunāt kaut vai, nu, tagad sarunāt visu, iesim, svinēsim svētkus tuksnesī. Ja to burtiski saprot. Bet tur ir tā lieta, ja, ka tas, nu, ko saprot ar vārdu tuksnesis, be midbar, iekš runājošā, midaber runāt. Svinēsim, svinēt svētkus, tur, ko jūs dzirdēsiet, tur viss apkārtējais, kā teikt, nav traucējumu. Nav tie traucējumi, kas var no pasaules ienāk iekšā un kas mūs var traucēt. Saklausīt tā kunga balsi. Būt par viņu kalpiem. Tāpēc tas arī ir tāds, nu, kad to izprot dziļāk, tad saprot, nu kā, kur tad es tagad, kur mēs vēl tagad atrodamies. Faktiski mēs te esam, bet neesam tuksnesī. Mums tik daudz blakus balsis traucē. Nu, un tad ir jākoncentrējas uz ko. Tuksnesī droši vien vieglāk būt, saklausīt viņu balsi. Un tālāk, šis tuksnesī kalpot. Tad, un iziešanas iekšējā būtība ir pievest pie Sinai kalnu. Kur ebrejiem tik dāvāt Toru. Ebreji uzņēmās uz sevis visus šos Toras vārdus. Darīsim un sadzirdēsim. Ja? Un tas atkārtojam no 2. mūzes 24.7. Ar latviešu valodā nav atkal tas tulkojumā pazūd. Ja? Darīsim un sadzirdēsim. Jo tad, kad sāk darīt, tad sadzird. Nu, šīs pretestības pilnais, kas šobrīd ir šis voju, nē, es skaitu, man nav šabas, man nav svēt, man nav kas. Nu, tāpēc arī nevar sadzirdēt, kad tas kungs tos, ko ir Devis, nav iespēja, es teiktu tāpat, nav iespējams sadzirdēt, ja nedara. Jo tur ir skaidri rakstīts, darīsim un sadzirdēsim. Nāsē, ve nišmā. Vispirms nāsē, un tad nišmā sadzirdēt. Nav. Citādāk nevar. Ja es, man ir pretestība pret to, pret darīšanu, faktiski man ir pretestība jau pret viņu balsi. Un tas ir pret Dievu vārdu, pret Ješo. Ja jūs mani balsi dzirdēsit, ja man ir cits savs, kas nav no šīs kultas, arī viņš dzirdēs mani balsi. Viņa balsi ir pierakstīta. Tad, kad sadzird to balsi, sadzirdēt var darot. Vispirms nāk fiziskā darīšana. Fiziskais, un tad sadzird. Jā, man tikai kā ir šās deklarācijās. Burts nokauj, gars dara dzīvi. Ja es sāku ar garu, kur man kāds gars kaut ko ir teicis, es nezinu, kas tas ir, bet tas gars kaut kā nenāk no šiem burtiem, nenāk no teienas. Es to saku garā, bet ar burtiem es to nevaru apliecināt. Nu, tad... Kas tas par garu, jā? Nu, es domāju, ka to jau var saprast. Bet, ja kādam cilvēkam to paskaidro, kuram jau ir šis gars, kas nav burtos, nu, nekā nevar izdarīt. Nevar pārliecināt. Jo viņam nav jādara tas. Un tad, kad to dar un sadzird, tad kļūst par svētkalpotāju ķēniņu valstu un svētu tautu, ja, kas ir 2. mūzes 19.6. Atkal atkārtots, kā ir vairākas reizes.
jūs man būsiet goj kadoš. Ja nedzird balsi, tad ir tikai goj. Ja saka, pagāns, krievu lodā, jezičnīgi, ja? Nu, tas elku pielūdzējs, ja nedzird balsi. Ja dzird, tad ir, ja, kā pēc tradīcijas, ja tūko, tad svēts pagāns, ja. Nu, svēts, tas nozīmē goj, kadoš nozīmē ne tikai kā svēts, bet tas ir atdalīts arī, ja. Sveitība ir brahā, tas ir citu vārds, cits vārds, bet kadoš tas nozīmē atdalīts. Atdalīta, kā svētdiena, tas ir nevis svētdiena, bet šabats ir atdalīts, kadoš, un viņš ir atdalīts, kadoš, un atdalī šo septīto dienu, šabatu, un svētī, un brahā. Un vēl jāpiemin, ka šavot svētki, tie Tors dāvāšanas svētki, ir vienīgie svētki, kuriem Torā nav noteikts datums. Tie ir svētki, par kuriem sacīts, ka līdz tiem jāskaita pilnas septiņas nedēļas pēc Pesaha svētkiem. Pēc pirmās neraudzētās maizes dienas, faktiski tā būtu. Ja? Nu jā, šī. Tādēļ arī šie svētki nosaukt par Šavot svētkiem. Nu, šavot, šavot nedēļa, tulkojumā šavot nedēļas. Un šavā atkal ir nedēļa vai arī zvērests. Zvērests arī. Ja Pesahs tiek svinēts citā laikā, ja, vai ar citu nozīmi, nu kā var svinēt Pesahs citā laikā, tad tas vairs nav Pesahs, tas ir kaut kas cits, ja. Tad tiek svinēt arī kādi citi svētki pēc šīm 50 dienām. Nu, šobrīd jau ir tā tie pieķiģies jaķnīki, kas ir nosaukti, un pentakosti, un latviešu valodas tulkojumā to labi izsaka, tas, ka nav vai šie. Kad vasaras svēt diena bija atnākusi, apustuļu darbu 2:1. Un tur no visām tautām, no visur apkārt sabraukuši, sanākuši cilvēki uz, nu, uz vasaras svētkiem, uz kuriem viņi bija sabraukuši. Nu, tad taču, nu, pats pa sevi tas liekas jau tā. Šogad tas kaut kad vārti, kad te sanāk tie tagad no šīs dienas skaitot, tad tas vasarā ir, vasaras svētki tie mums būs, jā. Nav nekāda sakara tam ar vasaru, ja. Torā viss ir uzrakstīts pareizi. Arī viss apustuļi darīja pēc Toras. Mazliet atkāpos no tā Pesaha tēmas, ja, bet šeit tagad atkal vēlreiz. Tātad atkal uz šo, nu, kur šavot svētkiem, kā mēs ejam, ja? Sākot ar dienu, kad tika pienests līgojumais upuris, skaitiet septiņas pilnas nedēļas. 3. Mūzes 23.15. Un tā mēs redzam, ka šavot tos dāvāšana ir kā turpinājums vai mērķis, kas tika realizēts tai dienā, kad stāvējām pie Sinai. Vispirms Pesaha upurs, un kā ja mēs lasām visu šī jēra ēšana, nedomājam tikai par šo garīgo ēšanu, ja, bet tā kā ir rakstīts, bet šo nevis garīgo, es jau sajukmā, nevis fizisko, bet garīgo ēšanu, ja, jo lasiet to, kas 12.9 rakstīts, ja. Nēdiet to jēlu vai sutināt ūdni, bet tikai ugunī ceptu galvu, lielus un iekšas. Viss jāapēd, kā var apēst fiziski jēru visu galvu lielām un iekšām, ja. Kā? Un neatliciniet neko no tā līdz rītam, bet kas līdz rītam attiec, to ugunī sadedziniet. Tātad šī ēšana, ja,
Un vēl kas ir rakstīts, ja, tad kādā veidā to izdarīt. Un tajā paša 12:46 vienā namā tu iediet, no gaisa neko nenesiet ārā un nelauziet kaulus tām Pesahu upuriem. Ja mēs ar to paskatāmies, ja, tad kā ir šis kaulus, ja, kaulus celēm, tā ir arī būtība. Ja mums šis Pesahu upuris, ja, kas saka, ja, viņš Dievu vārds, nebūs Dievu vārdu būtība lausta. Nu, es domāju, to mēs jau esam vairākas reizes zinuši un sapratuši un saprotam, ka ne jau tā fiziskā jēra ēšana, kuru vakar arī simboliski daži sauc šo ja, saka, tā ir simboliski jēra ēšana, šis zroā, kas ir Pesah mielas galdā. Bet es jau vairāk to attiecināt, ka tas ir kā šobrīd jau uz to simbolisko nozīmes droā, tas, kas viņam ir nosaukts. Un tas kungs ar velenu elkoni izveda mūs, izveda no Ēģiptes zemes. Viņa elkonis vai ar velenu elkoni izveda. Un šis elkonis, šis droā arī simbolizē un parāda atklāsim to, ka tas ir šis... Kas bija šis zroā? Viens no ir šo vārdiem. Tad atkal, ja tas mums jau ir šie vārdi daudz maz iekšā, tad viņš savienojas. Un mēs jau skatāmies vairs uz citādāk. Un nevar vairs pa mani kā tur pasmieties. O, jā, jūs tur, un kas tad ir, jā, un tad jūs tur ēdat. Ēdat vistas stilbu un domā, ka ēd jēru. Ja? Nu, tāds pagājuši nedēļ tur bija, kas centās man. Nu, kamēr to nedar, tikmēr atkal atgriezties pie tā pašvar. Kamēr to nedar, tikmēr nesaprot un neredz to, ne to jēgu tam Pesaham nekādu. Neredz to jēgu, ko ir šo tur ielikt. Bet no tā Pesah mielast uztais svēto vakarēdienu. Un tādi vārdi nav. Nav Bībelē. Nu, nav Tōrā. Tōrā, nu, vai Tōrā, vai jaunā derībā. Ja viņi ir, tad viņi ir pielikt klāt. Jā, virsrakstiņos svētais vakarēdienas. Nu, tāds tur ir pielikts klāt. Bet tāds nav. Nu, nav viņš rakstos. No Pesah mielast uztais svēto vakarēdienu. Tā kā tas ir arī. Es domāju, varbūt, kad kāds tāds, mēs jau to vairāk zinām, tas tad atgādinājam, bet varbūt, ka kāds klausās tāds, kas vēl nav tik dzīvi iekšā arī, lai to. Un arī mums jāmāk paskaidrot ir kaut arī citiem, kam vajag. Mums jau jābūt par tiem, kas kādam var pateikt un var pateikt tādā veidā, ka, nu, lai viņu sevišķi, nu. Nezinu, kā to teikt, neaizvainot, vai, bet lai mudinātu viņu uz to patiesības atzīšanu, ieraudzīt to, kas ir patiesajos rakstos, nevis to, ko ir izmainījuši. Jo pat, kā mēs zinām, taču pat tai laikā pat Danielam teica, es tev parādīšu, kas rakstīts patiesajos rakstos. Nu, varbūt ar tādiem vārdiem arī sākt, bet nesākt tā, ka es tev parādīšu, jā, tu jau nu zini, nu pareizais. Bet saka, ot, Danielam tā teica, kas rakstīts patiesajos rakstos, un tad pastīsimies, kas rakstīts patiesajos rakstos, lai atkal mani vārdi nebūtu. Bet, nu, tas ir tāds. Tā. Tātad šavot svētki ir šis mērķis, un kā es arī vakar teicu, tad ot, to vēl šiem iepriekšējiem reizēm, kas ir tas tā 50. Diena. Tagad atkal uz to var pastīties mazliet citādāk, kā redzēja arī šī gadu skaitīšana, kā ebreji gadu skaita, kad 50. Gads ir reizē arī pirmais gads. Pēc šīs gadas skaitīšanas. Es necik sen to tā ieraudzīju, un tad tur vienkārši sakrīt, ka tas tā arī būtu. Tas 50. Gads ir arī pirmais gads.
Tas ir kā 8. Diena, ja mēs runājam par 8. dienu, viņi ir arī nākošās nedēļas 1. Diena. Un ja šo kā augšām cēlās, viņš cēlās nedēļas 1. Dienā, bet tā ir arī 8. Diena. Ja rēķināt pēc nedēļas skaitīt, tad ir 8. Diena. Bet tas ir kā šajā toņkārtā, kā ir do, re, si, fa, so, la, si, do, bet do jau ir atkal. Viņš ir augstākais, 8., bet viņš ir tajā pašā laikā arī 1. Nākošajā oktāvā. Un tādā veidā bezgalīgi. Un tā arī šeit šis 50. Gads ir reizē arī 1. Nu, par šīm 50 dienām tagad atkal ar šādu domu var paskatīties 49 un 50. Kam 50. Saks atkal ir nonākts līdz šiem šavot svētkiem un 50. Saks jaunu pakā. Un katru gadu tas atkal. Kā 1. Viņš ir 50. Un tajā pašā laikā 1. Jaunā pakāpē. Un tā mēs katru gadu ejam abien uz augstāku pakāpi, ja? No pakāpes uz pakāpi, kā ir rakstīts arī no spožuma uz spožumu, ja? No viena augstā. Tātad, un kad mēs esam pie šī, no, pie šī šavot svētkos, tas to rašu dāvāšanas svētkos, arī ebreji tā saka, kad tur bija tāds stāvēja pie Sinai. Tad tur bija klāt arī visas dvēseles, tās, kuras jau ir mirušas, un tās, kuras vēl nav piedzimušas, kur vēl nācis. Nu, un es tikai katrs, pats mēs varam noteikt to, vai tur manu dvēseli bija klāt pie šīs tos dāvāšanas, vai man tas ir svarīgi šos pieņēmt Dievu likumus būt pār par ko? Pa kalpu, pa Dievu kalpu, nevis faronu. Farons jau tur. Farons. Rā. Es vakar teicu šo farons, ko iepriekšējā reizē, ko teicu, ko var sadarīt. Paro. P-rā. Jauna mēle, ja? Rā. Jauns, slikts. P-mute mēle, ja? Lašon mēle, ja? P-mute. Tas ir jauna mute. Un tādi interesanti, kad es saku, es rakstu šos rakstus, tad dators vienmēr rakst met otrādi. Man tos to rā. Neļauj man rakstīt. Rā. Vienmēr met otrādi ar. Tad, lai mēs neizrunājam to, dators rāda piemēru, kā tas ir. Tikko es kaut ko slikt gribu teikt, tā vajag mest otrādi, lai nāk, neiznāk rā, jaunums no manas mutes, bet iznāk ar kaut ko labu. Un tas ir tāds interesants salīdzinājums, kā mums savu datoru, savu šeit jāiestādi, ja? Kā dators iestādīts. Tātad, kā es biju vai nebiju tur, ja? Rebe rakstā, kādēļ tad brīvības jēdziens tik viennozīmīgi attiecas uz Pesaka svētkiem un pat to izsaka? Lai arī kā nebūt, bet būt Dieva kalpam ir neizsakām lielāk priekšrocīgi nekā būt faraona vergam. Un ko šajā sakarā varētu sacīt vēl? Gudri atzīmē, visas trindas saucas Ēģipte. Pats vārds jau kā atgādu vēl vienreiz, ja, to Micraim, kurš lietots ivritā Ēģiptes apzīmēšanai, nozīmē piespiešana, apspiešana, saistīts šaurība, tajā ziņā arī garīgā. Var būt par Dieva kalpu un izpildīt visus viņa norādījumus ar varu sev piespiežot un sacīt, es kalpoju Dievam, bet vai tā nebūs tāpat verdzība? Ja, nu, salīdzinām ar Ījabu. Vai tu esi redzējis, viņš saka, Dievs saks, jā, ar savam kalpam, sātanam.
Jā, savam kalpam, pat dēlam tur viņš nosauca. Dievu dēlu sanāca, ja? Vai tu esi redzējis tādu, kā mans kalps Ījabs? Nu jā, Dievs nosauca. Un pēc tam atdod viņu, dara viņu. Dara viņu, ko grib. Bet tikai dzīvību patur. Nu. Ījabs nav Ješuvā prototips. Nē, es domāju, ka nē. Jo redz, kas ir, kā viņš var būt prototips, ja viņš... Viņš paliek uzticīgs tev. Viņš uzticīgs, nu jā, nu tā ir ziņā ar, bet kā, es domāju, ka tur ir tāds... Daļēji kaut ko var pietikt, bet viņš jau ieraudzīja šo. Viņš jau bija tas, kas ieraudzīja, ja, tā Ījaba grāmatā, tomēr, nu, kaut vai to atgādināsim, ja? Īsaks arī, pats jau nav Ješuvā, bet tā kā prototips, šo, nu, varbūt atgādināsim to vienu, ja, kā saka tas, viņa vaiks, ja, viens no tiem Ješuvā vārdiem, viņa vaiks, un arī šīs viss, šos mūsdienu, mūsu laiku, katram mums, katram sauc grūtības, mocības, kurām jāiziet cauri, ja? Un es, nu es par, nu šeit nu gan es var 100% teikt, ja? Kad par nevienu no mums nevar teikt tā, kā tas kungs teica par Ījabu. Ja, Ījaba grāmata, 2. Nodaļa, 3. Pants. Un tas kungs sacīja Sātanam, vai tu esi piegriezis svērību manam kalpam Ījabam, ka nav, otru redziet arī, kalpam, ja, ka nav neviena tāda virs zemes, kāds ir viņš. Viņš ir sirds skaidrs un taisns vīrs. Viņš bīstas Dievu un vairās no ļauna. Vēl ar vienu viņš stipri turas pie savas sirds skaidrības. Kaut arī tu, mani pret viņu esi musinājis un skubinājis viņu nepanumatot padarīt nelaimību. Nu, taisa tulkojumā neko nemainīs, bet šis viss viens, vai mēs kāds esam, tad taču arī ir uzskaidrīts vēl vairāk. Es pat nezinu, viņš ir... Tas kalps ir, nu, viens no mašiāk vārdiem arī ir Adonaja kalps. Nu jā, ne visi, bet kalps, bet mēs visi esam viņa kalpi. Viss Izraels ir kalps. Arī tas ir Jesajā teikts, ja? Jūs esat mani kalpi. Jūs un mans kalps. Nu, šī tulkojumā gan nav, ja? Bet es par ko latviešu valodā gan tas nav. Tas ir, pareizi atcerēšos, Jesajas tā 40 vēl 45 līdz pastīties. Nē, tas ir Jesajas 43:10. Tur ir, jūs esat mani liecinieki, tā saka tas kungs. Un tālāk jau nāktu, bet tas ir, bet tur, un krievvalodā laikam ir pareizi, ja? Tu arī, ja tu atšķirs, tu nolasi no krievvalodas, ja? Ja sinodālijā, man liekas, ir pareizi. Jūs un mans kalps, ko es esmu izredzējis, lai jūs to atzīstat un man ticat, ka es tas esmu. Priekš manis nav neviena cita dieva. Priekš manis neviena cita dieva nav bijis un pēc manis neviena cita nebūs. Krievis ir mais vai ģeķeļi, gavarī, ka spodži vi ir apmoja, ka torā vajā izbrāma. Jūs un mans kalps. Nu jā, šeit ir, vai pa kalpi, tad bija citur. Jūs esat mani kalpi, tad tas bija citur. Šeit ir tas, jā. Nu teiksim, 44:21, jā. Atem edai, jūs liecinieki. Nē, nu tur ir, jā, tur ir liecinieki, jūs un mans kalps, bet tagad Izraels ir kalps, atkal tas ir.
teiksim, kaut to iesaist. Nu, vi arī citur ir tā kalpot tam, tas jau skaidrs, ka tas ir kalps. Bet 44 iesaist 21. Apdomā to Jākovu, tu Izraeli, jo tu esi mans kalps. Izraeli, tu esi mans kalps. Es tevi radīju. Un tu esi mans kalps, Izraeli. Un, un tur tālāk ir nepareizs tulkojums. Tur ir neaizmirsti mani. Neaizmirsti mani. Un tu, tas ir, redz, tur ir skaidri nosaukts kalps. Un arī šeit ir šis ījaps, ir, ir kalps. Viņu drīzāk varētu identificēt, kā teikt, kā līdzība ar Izraeli. Jā, o tas būtu, manuprāt, tuvāk ar visu Izraeli. Viss. Bet ar to Izraela daļu nevis viss, bet to daļu, kas patiešām izpilda un dara. Un ar sirds šķīstību un tīri, kā, kā šeit aprakstīts, tīri dara to no visas sirds. Bez nekādiem pārmetiem, nekas, bet kas ir. Bet viņi cieš, viņi svajā, viņi sit, viņi viss kaut ko dara. Kāpēc? Kāpēc tas ir? Ja? Tikai, tikai tāpēc, lai beigās varētu... izsaukties, lai viņš nonākt pie tā, un mēs šajā laikā esam, kad, lai nonākt pie tā, kas ir jau grāmatas beigās, jā? Lai viņš varētu izsaukties. 42. nodaļa, 5. Līdz šim es tikai no ļaudīm biju dzirdējis par tevi, bet tagad arī mana acs tevi skatījusi. Un kurš var vairāk? Tā kā kalps ījams. Ot un kalps, ot šis un kalps tieši, bet es runāju par to Izraela daļu, kas patiešām ir kalps. Un kas izpilda visu to un dara, bet kuram vēl ir joprojām nocietināts sirds vai aizklāts tas, kad neredzi šo. Un aizklāts kāpēc? To romiešiem 11. Nodaļa šī tik ļoti precīzi uzrakst, lai ieietu pagānu pilnību. Nu, tas jau atkal, kas ir pagānu pilnība? Lai pagānu pilnībā ieietu, vai tomēr pagānu pilnība? Tas ir Efraims. Efraim izklīdināt, Efraims un visas pārējās izklīdinātās cilts, šī Efraim valsts, kas tika atdalīta. Ja, tad, ja to... neieraug, tad var strīdēties un runāt, un ja raksti nav svarīgi, un Izraels ir apmests un tā tālāk, nu tad, nu, nu ko tad runāt, nu? Es jau arī teicu, ko tiem var runāt, viņš saka, mēs esam Izraels, ja, un uzrakst, tāds Izraels nav vairāk, arī lielo burtu, mēs esam Izraels, un nav mazo burtu, mēs esam Izraels, bet pagaidām ar mazo burtu, ja, nu, vai, vai, kā, kā, vai kā to domā, nu tas ir, nu, tad, tad rakstīts tā, viss Izraels tiks glābts. Šaurs to saka, nu, to apiet, izliek, viss skaidro, bet kas ir, un kam tas ir galvenais iemesls? Nedara un nesaprot. Tā es to redzu. Darīsim un sapratīsim, tad būs. Un lai, lai ir kā, cik mēs... daudz esam un kas klausās un kad būtu iespējams vairāk to darīt un būt kopā darīt kopīgi šos svētkus. Nu, arī tur, kas ir atsevišķi, cik var darīt tos ar saviem dombiedriem kopā. Tātad, jā, viss strīmds, kur mēs vēl esam. Mēs vēl esam arī, nu, kā es paklausies vēl viens, nu, Laitmans, ko saka, kur mēs tagad esam? Skatoties tajā... nu, mēs esam dienā vai naktī? Ēģipte vai brīvībā? Jā, mēs esam it kā fiziskā brīvībā, bet faktiski Ēģipte naktī. Mēs ēdam jēru, mums tas ir vārds, ko mēs ēdam naktī, lai iziet no šīs
saspiestība. Un lēnām arī izejam, un es saprotu, jūs varat tādu, ja ir tā, kāds teica, nu es to nedaru arī, varbūt, ka vajadzētu darīt, kad katram ticīgam vajadzētu ņemt, kā teikt, burtnīcu klādi un pierakstīt, ko katrā dienā ir darījis, kas ir, teiksim, labs noticis, un tad redzētu šo salīdzinājumu, o, paskatos gadu atpakaļ, o, tad, kāda man bija problēma gadu atpakaļ, pastos šī datumā šogad, vai man ir tāpat problēma, kas bija gadu atpakaļ, aha, vēl saglabājusies, tad es pastos 5 gadu atpakaļ, aha, un tā jau nav vairs. Tad vārds ir pie manis strādājis tā. Es domāju, tas nav slikti, bet, nu, varbūt vajag tā darīt, varbūt kāds no jums dara. Nu, tas tā. Tad, un šeit ir šis ījaps, ka var ar ieraudzīt un viss, un tomēr kaut kā tād, nu, tad redziet, kāds pie kā nonāk, jā. Un te vēl tāds, nu tās gan ir, iepriekšējos gados ir bijuši par šiem dievu kalpiem, ja, kā tas ir šajā sakarā, man tāds divas liecības, ja, ir, ko es te esmu pierakstīju kādreiz par šos beidzamās nedēļas, kas te tagad bija, tās bija tāds tikai par, ka mums tie nav jāsvin tie svētki un tā tālāk, bet, nu, tas viss ir garīgi, visi tikai garīgi. Un šeit bija tāds, ka viens cilvēks reiz sacīja. Es dzirdēju, ka tādēļ, lai atvieglotu nastu, kādā vietā macu ēd tikai 1. Un 7. Dienā. Un es teicu, bet rakstīts taču 7 dienas jums būs ēst neraudzēt maizi. Nastu, jā. Un vēl, man tā nav nasta, es pat nebiju iedomājies, ka tā ir nasta, nu, vismaz beidzamā laikā. Es varbūt pirmo gadu vai kas tas likās kā nasta vai kaut kas tāds, vai priekš, kam man vajag to tors nastu 7 dienas, te ēst tikai šo maizi, ja, šo parādi. Parādi, ko to maizi, to kas šo. Ēst tikai šo te maizi, jā, šo, redz, tieši ņemt un ēst tikai šito te, nu, priekš, kā man tas ir vajadzīgi. Kāpēc? Te vēl speciāli vēl vests ir no Izraels un vēl tāds. Bet kāds tagad ir prieks, ka tu patiešām var ēst šo, kas ir no turienes taisīts. Nu, lai arī cik mums tas pārējais ir tur košien vai nav, jā. Bet kaut arī veikalā tu var nopirkt, tur ir košer rakstīts virsū, bet kā arī šī te skolotāja, kas mums Ivrit mācīja, teica, tā poļa mats to ir, bet tā nav košer. Kaut ar virsū rakstīts ir košer, jā. Bet, nu, tam jau nav tā košer nozīme, bet tas ir kā tev sirdī, ko tu izjūti. Tas tu visam, zini, ka kādreiz tas pirmās reizes, kad bija pirmos gadus, mums vadītāji katram iedeva šo oriģinālo no Izraels sūtīto vienu pāksnīti. Un to viss tās 7 dienas, katru dienu pa gabaliņām lauziet, un kāds bija tas prieks bija to darīt, nevis nasta, jā, pārējie vien citu kaut ko klāt, neraudzēt, protams, jā, bet tas bija, nu, prieks bija pa to, ka man taču ir tāda, to, tā, tieši tāda maca, ko ēd visi ebreji, visi tie dieva kalpi, kas ir, kuriet nav vēl arī miši, ja šo atklājies. Un tad vēl kāda otra liecība, jā? Tā arī bija. Mums bija Pesach seders. No rīta dodamies mājās. Viņi visu nakti bija.
Es kādu māsu vedu uz mājām. Mēs braucam. Un viss tik skaisti. Saule lec un iekšā tāds prieks. Prieks. Tāds kluss, salts. Mās tād padzīvojusi. Viņai jau pār 80. Es saku viņam. Taņi, saki man, ko tu jūti? Viņa saka, tāds prieks iekšā, kuras pat nevar ar vārdiem izsacīt. Un paskaidrot pasaulīgam cilvēkam, jo viņš to nesapratīs. Es prasu, kas par prieku? Prieks par izpildītu bauslu. Pats bauslis manī priecājas. Tas ir dzīvais vārds, manī priecājas. Klausoties šos vārdus, manī skan šie vārdi. Prieks tai kungā ir mans spēks. Prieks tai kungā atnāk no izpildītu bauslu. Pats bauslis tevi arī priecājas. Secinājumi. Lai vienmēr būtu priekā, ir jādzīvo vārdā. Rakstos. Kad es esmu rakstos un domāju tikai, kā labāk kalpot tam kungam, tad arī vairojas prieks. Ja atrodos citur, ar citām domām, runām vai darbiem, tad tas kungs nedzird. Mans rā paliek neapgriežas otrādi. Mans dators neapgriež. Nu šai sakarā no Jesaijas 57:7-9. Nu, ar to ir. Vai ne kā, vai ne tā, ka tu savu maizi lauz izsaukšam un nabaugs, kas bez pajumts uzņem savā namā, kad tu redzi kailus un tos apģērbu un neatraujies no savu to, tad tava gaisma atmirdzēs kā rīta blāzma. Tava atzimšana notiks ātrāk, tava taisnība iestāvā priekšā, un tā kunga godība tevi pavadīs. Un vēl 13. 14. Kad tu attur savu kāju no šabata pārkāpšanas un nedari manā svētā dienā pēc savas pastikas, bet nosauc dusas dienu par svētu prieku un par tā kunga svēto dienu un to turi godā, neizliedodams to saviem ceļiem un savu veikalu nokārtošanai un tukšām valodām. Un šeit tukšās valodām tas ir. Tad tas kungs būs tavs prieks. Es tev vadīšu zemes augstumos un tev došu tava tēva Jākova mantojumu, jo tā kunga mute tā ir runājusi. Nu, vēl mazliet par atbrīvošanu no rebes, un tas pavisam vēl tā īsi, un tad beigsim šodien. Tātad, ar rītdienu mēs sākam skaitīt šos Omēra pienešanas, ja? Rītdien ir pirmā kūlīša pienešanas diena, ja šo bija pirmais kūlīts, kur, kas arī simbolizē mums pirmais kūlīts, kur paceļ, ja? Trešajā dienā augšām cēlies no mirušiem, ja? Trešajā dienā augšām cēlies pēc rakstiem visu. Ja es nezinu, kā es jums esmu to jo mēs esam gājuši tam cauri, bet ja vēl nezinu, to varbūt, ka vēl vajag atgādināt par šo visu to. Trešajā dienā augšām cēlies. Tātad tā ir, rīt ir faktiski tā diena, kur būt, par kur rakstīts, rīt agrumā augšām cēlās. Un ar rītdienu sāk skaitīt šo Omēra dienas, jā. Omēra skaitīšana bija ne tik vien gatavošanās Tōras saņemšanai, tā ir arī sagatavošanās Mašjaha atnākšanai. Pravietis Miha rakstīja, 7:15 ir rakstīts, ja? Es likšu viņiem pieredzēt atkal brīnums, kā tai laikā,
kad viņi izgāja no Ēģiptes zemes. Bet iziešana no Ēģiptes jau nenotika tikai vienā dienā. Tas ir 15. Pirmā mēneša dienā. Atbrīvošana no Ēģiptes būs pabeigta tikai tad, kad atnāks nākamā atbrīvošana. Līdz tam laikam mēs vienalga atrodamies Ēģiptes gūstā. Nu, tas metaforiskā ziņā. Tas ir savas ierobežotības ziņā. Mūsu uzdevums ir to pārvarēt. Ebreju vēsturiskā iziešana no Ēģiptes 2448. Gadā, vai pēc Gregora kalendāra, tas ir 1312. Gadā pirms mūsu ēras, bija tikai sākums ilgajam pašatbrīvošanās procesam. Tad sākums šim procesam.